Eiropas skolu sporta diena. Ar savu skolu piedalāmies vairāk kā 30 dažādu Eiropas valstu skolu pasākumu. Priekšā tiesneši, 8. 9. Klases skolēni, cienīt un godāt tiesnešus, jo viņiem vienmēr taisnība. Varat pa klasēm sadalīties. Mēs mācāmies jau ligāņu valodu, vai ne? Daži runā labi un daži vēl mācās. Kā tā valoda? Mums būtu pirmā stunda ligāņu valodu. Šodien bija latvieši, bet tā mums ligāņu valoda. Ejam sportot? Jā! Lai visiem ir kādi mazi kaut vai, bet lai būtu sasniegumi. Un lai katrs jūstu, ka viņam ir tas sasniegums. Mums skolā esam 200 bērni, nu tad jācer, ka mēs esam visi tomēr skolā un sportojam. Māma Latvija tēc igaunis, un tad es arī māku igauņu visu savu dzīvi. Cik gads jau esi šeit? Šeit strādāju trešo gadu, bet es mācījos šeit. 9 gadu. Būs īsi iesildīšās 5 uzdevumi. Un mēs sāksim ar galvu uz abām pusēm. Tā uzmanību! Mans tēvs ir no Igaunijas, mamma arī no Latvijas. Mums mācos šajā skolā kopš pirmās klases. Cik gadus jau? 8. Tā nav un ir uz spēli. Tas nozīmē? Šodien ir skaista diena. Tērē! Minu un Imi un Zane. Patiem man es vairāk patīk peldēt. Kārli! Kārli! 7. 8. Kārli! Es sportoju ar draugiem, skrienu, braucu ar riteni, taldu, aktīvi sportoju. Es orientējos mežā, magnētā. Es savā brīvajā laikā spēlēju basketbolu ar draugiem. Tieši, kas patīk sporta stundās, tas labāk? Basketbols. Ar basketbolu bumbu mest. Un visi vingrojumi, kurus sporta skolotājs uzdod. Un skriešana apkārt visai skolai. Kurš jums ir sporta skolotājs? Andris Lūks. Kaks kolneli vīsku. Es esi ühēksa, kahēksa. Ar bumbu tā vingrojumā. Un es ar viņu vingroju. Vēl viena. Skolā 3 stundas nedēļā. Gaidi. Kad no rīta esi pēcpusdienā? Pārsvarā no rīta. Citiem patīkamāk no rīta. Futbola laukums, bet šeit mēs trenējamies tehniku vairāk. Citiem ir... Kas jums vada futbola nodarbības? Sporta skolotājs Andris. Es eju basketbolā, Mārupē, trešo gadu. Man patīk, jā. Es mums beidzotu sporta laukums, noteikti, bet mums kļūst aizvien un strādā pie mums aizvien radošāku skolotāju. Un bērniem patīk, un redzat, bērniem patīk sports. Man sporta skolotājs personīgi bija skolotāja, kas pasniedza bioloģiju un anatomiju. Mudīga skolotāja Aleksandra. Arī bija ļoti jauka skolotāja, interesanta. Un ļoti patika spēlēt futbolu, ka ļāva meitenēm savu komandu veidot. Vinēju! Uz sporta skolotāja mums ir Helēna. Nu, man patīk sports vairāk un man ir sports mīļākais. Uz spolies un beļģis spēle. Nu, skolā man patīk, nu, futbols es vairāk. Un basketbolu mēs reti spēlējam. Piekdienās 2 stundas. No rīta vakarā? No rīta, pirmās 2 stundas.
Bruno, Krīsts un Marko. Nu, tie tagad, kur pārējie ir kaut kur sporto. 3 stundas, es teiktu, pagaidām ir labi mums, jo mums ir liels pagalms, pēc tam pēc stundām daudzi nāk spēlēt futbolu. Pagrinātās grupas laikā noteikti velo pūciņi, kur arī viņi ļoti daudz sporto. Mēs pat tām 3 stundām kā varam visu izdarīt. Ļoti patīk, kad no rītiem sports ir tāda rīta rosme, tad parasti skolēni sagatavojas nākamajām stundām. Gaitinī, mēs gan esam pieraduši, bet nu, mācos Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā 3. kursā. Un pēc tam braucu pēcpazienā vadīt zirgu treniņus konkūrā pāršķēršiem pilētu. Sākam ar izlozi, nākošais. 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 Nākam šurp, izsaucam, lai saņem. O, paldies. Vairāk kā 30 gadus šajā skolā. Tā ir man vienīgā darba vieta. No, mums ir tikai sporta laukums, mūsu skolā nav sporta zāles. Un tur ir tā lieta, tāpēc mums ir grūti ar šīm daudzajām sporta stundām, ka nav kur viņus novadīt šīs sporta stundas. Septembris brīnišķīgs skaists laiks, visi sporto ārā. Jā, oktobris jācer, ka vēl lietas gluži nebūs, varbūt tik ļoti. Mēs arī varam sportot ārā. Ziemā, kad ir sniegs, mēs arī esam ārā. Bet dubļos mēs ārā nevaram būt. Tad ir vajadzīga šī zāle. Vecāki, kuri ļoti iebilst un uztraucās par saviem bērniem, ka viņiem ir par augstu, bet tad drīzāk vajag apģērbu citu, lai nebūtu. Jo nedzinām jau mēs ārā ļoti lielā augstumā, bet tomēr vairāk mēs esam par to, ka tie bērni kustās un ir ārā. Arī garajos starpbrīžos bērni ir vienmēr ārā. Aitäh teile, näeme järgmisel aastal.